Esmu atpakaļ studijā, runājam par to, kā Latvija izskatījās un bija pirms 22 gadiem, kad šeit bija barikāžu laiks, un to, cik izmantotas un neizmantotas iespējas mums ir par šiem 22 gadiem bijuši. Un mēs ejam tālāk, parunāsim noteikti par šo brīdi, par tagadni, un daudz saka, to nevajag ņemt vērā un to vajag ignorēt, bet man tomēr gribētos nocitēt mūsu ievērojamo komponistu Imantu Kalniņu, kas pat publicējis ir atklātu vēstuli, kurā viņš saka, ka brīdina, ka Latvijai varētu nebūt nākotnes un Latvija kaitas dzen uz federālo Eiropu. Un es gribētu nocitēt šo citātu, kas izsaucas ir tāda rezonance, bet ne ļoti skaļu. Imants Kalniņš saka tā, man ir nepieņemams un biedējoši tas, kas šodien notiek Latvijā. Es meklēju pasaulē pēc tiem, kas cenšas tam pretoties, un redzu, kā mūsu kaimiņu valsts Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko pūlas savu tautu un valsti nosargāt, lai kā nesmilkstētu bankrutējušās rietumu demokrātijas šakāļi. Kā mūsu kaimiņu valsts Krievijas prezidents Vladimirs Putins neļauj savu valsti pārvērst par iebraucamo vietu. Ievkungs, par ko kas tā ir par indikāciju? Vai tas ir kāds nopietns pieteikums tam, ka Latvijai būtu jāpārskata virzība Eiropas virzienā, vai par kādu bažu šobrīd mēs ir skaidrs tas, ka Latvijas integrācija Eiropas Savienībā jau no tā mirkļa, kad mēs par to sākām runāt 90. gados, ir lielā mērā bijusi elites projekts. Nu, tajā ziņā, ka tie gal galā tas par to netika daudz lemts kaut kādos referendumos vai vēlēšanās, bet tā bija savā ziņā Latvijas valdošās elites vienošanās, ka mēs virzamies uz rietumiem. Vai ne? Tā bija mūsu diezgan skaidra ģeopolitiska izšķiršanās. Mēs gribam piederēt tām struktūrām un nevis kaut kam citam. Līdz ar to par viņiem šiem jautājumiem ir vienkārši ticis ārkārtīgi maz diskutēts. Līdz ar to šobrīd, kā mēs to redzam, Eiropas Savienība varbūt nav tajā savā pašā labākajā mirklī. Vai ne? Un līdz ar to arī Latvijas sabiedrībā parādās dažādas balss, kas saka, ka vai tas ir tas, ko mums vajag. Un šajā ziņā, kas attiecās savukārt uz Imanta Kalniņa teikto, ir skaidrs, ka Imants Kalniņš pēc saviem politiskajiem uzskatiem ir izteikti konservatīvs. Tajā ziņā, ka viņš ir šajā brīdī kļuvis tāds, kā saka, antirietumniecisks. Tajā izpratnē, ka tā teikt, mums vajadzētu piesargāties no tā, kas nāk no turienes, un arī šādiem te uzskatiem ir tiesības pastāvēt demokrātiskā sabiedrībā, bet spriežot pēc tā, ka Latvijas sabiedrība tomēr savā vairumā balso par salīdzinoši rietumnieciskām partijām, kuras savās programmās ir ierakstījušas virzību uz ES, uz NATO, uz Eirozonu un tā tālāk. Mums droši vien pagaidām nav nekāda pamata domāt par to, ka mēs visi stūlītās kaut kādā veidā aizpeldēsim pretējā virzienā. Nē, bet šādam viedoklim, kā jebkuram viedoklim, ir tiesības pastāvēt. Ko saka Ivan kungs? Par Ivantu Kalniņu var labāk neizteikties. Mūzikas kritiķis neesmu, bet šajā viņa vēstījumā es saklausīju naivumu un tādu varbūt arī zināmā mērā no padomju laikiem nākuši tādu štampus, ja, par tiem ideāliem, kāda varētu būt vienkāršot padomju cilvēkam, ja, jo gal galā, kur tad mēs iesim. Protams, ka tas ir panākums, ka mēs esam integrējušies Eiropā un NATO, un, kā mēs visi zinām, no turienes neviens nebēga, ja, bēga tieši no turienes, kur mēs atradāmies. Tā tomēr pavisam citas pakāpes integrācija, tā ir pavisam citas pakāpes valsts savienība. Un es atceros, ka arī tas bija 88. gads, tikko nodibināta Tautas fronte, atbrauca Eiropas padomes delegācija. Mēs nekad neticējām, ka mēs būsim. Viņi arī skatījās mums tā no augšas. Jūs tur kaut kas jau jums te ir, bet nekas jums neizdosies. Un tas tomēr ir sasniegums, ka mēs tomēr esam līdzvērtīga Eiropas tauta. Bet tas arī tie visi šies domas, es domāju, ir turpinot iepriekš, tā tomēr ir demokrātija, jo te es arī varētu gan par Godmaņa kungu, gan par daudziem citiem kungiem pagātnē pateikt daudz ko tādu, ko jūs nekad varbūt nepateiksiet un nezināt, ja? Arī negatīvi. Bet saprotiet, galvenais jau rezultāts. Toreiz darbojās perfekta demokrātija. Arī barikāžu laikā bija pilnīgi pretēji uzskati. Mēs šobrīd zinām arī, ka bija PSRS drošības komitejas provokatori gan mūsu kārtības sargos, gan Tautas frontē. Viens pat ar tiesu ir atzīts augstākās padomes deputāts, kas balsoja par neatkarību, ka viņš ir bijis čekas aģents. Un tomēr rezultāts atklātībā demokrātijā bija tāds, kādu mēs panācām. Kalniņkungs. Mums taču nav jāpārskata valstī orientieri, uz kuriem mēs virzamies. Jautājums, vai tie ir orientieri, par ko mēs tagad runājam? Mēs runājam par to, ka Latvijai, kā neatkarīgai valstī, ir jānodrošina savu eksistenci. Ar kādiem līdzekļiem to eksistenci var nodrošināt un kam nodrošināt? Ja mēs nodrošinām eksistenci kaut kādas politiskas sistēmas ietvaros, no kuras, no mūsu valsts, no šīs eksistences aiztek mūsu tauta,
Un tie ir daudz lielāki zaudējumi nekā kopš, nu, teiksim, Otrā pasaules kara laikā. Tad kaut kas tur nav kārtībā. Jautājums, vai šādi un tādā veidā ejot uz integrāciju ar vien dziļāku un pakaļaujoties visiem tiem padomiem no malas, kā to jādara. Eiro jābūt 2014. gada 1. janvārī, un tas nav apspriežams jautājums, un tā tālāk. Es gan neesmu dzirdējis ekonomiski pamatotus argumentus, kāpēc tā ir jādara, jo īstenībā tādu nav. Un baidos, ka arī tie kungi, kas runā par visām valūtas svārstībām un zaudējumiem, viņi nav nolikuši priekšā sabiedrībai un zinātniskai sabiedrībai apspriešanai faktus. Mītus tos, jā. Mītus, ka būs labāk. Šīs ilūzijas bija, un šīs ilūzijas turpina eksistēt, ka mēs savādāk pastāvēt nevaram, vai nu Lācis mūs apēd, vai, nezinu, Brisele mūs apēd. Bet kāpēc mums jābūt par tiem upurjēriem? Tas ir labi, ka jūs tā sakat, bet Ivānkungs arī atmodas laikā par atmodas laiku saka, atmodas sakopoja intelektuālo spēku un tieši intelektuālais daudzums iedeva pārējiem drosmi piecelties. Kur tad ir šobrīd Latvijas inteliģence? Jā, nu es arī esmu lasījis kādreiz kādu gudru cilvēku nesen izskāmies par to, ka tauta reizēm nedomā, un varbūt arī tautai nevajag domāt. Ja? Tas tomēr dabā ir tā ielikts, ka domā viņas izvirzītie priekšstāvi, kuriem varbūt ir pietiekoši izglītība. Tāds bijis ar daudzos Latvijas atmodas laikos. Ja? Un, protams, mums jāvelk, lai šie priekšstāvi velk uz augšu tautu, nevis gremdē uz leju. Un Kalvīša kungam es gribēju daudz oponēt par to ekonomisko pamatojumu. Mazas valsts pastāvēšanu vispār nevar ekonomiski pamatot. Varbūt lūdzu ievērosim klusumu. Jā, es varbūt kādam cilvēkam iebilstams, lai viņš arī iebilst. Bet es vienkārši gribēju teikt par to, ka varbūt, ka mēs raugāmies ne tur, arī šodien raugāmies, jo daudzās vaimanās par mūsu valsti, es neesmu politiķis, es negribu nokļūt nekādās vēlēšanās, tāpēc man nevajag sevi reklamēt kā labo tētiņu. Man liekas, ka mēs paši esam izlaidušies, jo ja cilvēki, kuri paziņo, ka viņi brauks uz ārzemēm, tāpēc, ka viņi nevar 80 kanālu televīziju apmaksāt sev mājās, ja viņi žēlojas nabadzīņu asrainām acīm un to publicē visās avīzēs, ka viņiem, lūk, nav elektrības, lai katru dienu boilerī sildītu karsto ūdeni. Es domāju, tas tā nav nekāda nelēma. Mēs jau tā par daudz patērējam šajā zemē. Un man liekas, ka mums viens no ideāliem, ko vajadzētu Latvijas valstī ievērot, ka mums vajadzētu domāt par saudzību, par savu zemes saudzību, par savu cilvēku saudzību, jā, bet mēs šo saudzību saprotam tādā, vairāk tērēšanas izteiksmē. Un es atkārtošu tomēr to jautājumu, kur ir Latvijas inteliģences balss šobrīd, kas... Nu, tā ir mūsu lielākā problēma, ka mēs neesam bijuši spējīgi, vispirmām kārtām paši tikt vaļā no ilūzijām, ka, lūk, inteliģence un sevišķi intelektuāļi, jo par inteliģenci es vairāk saucu tos, kuriem ir dvēseles un kultūras bagātība un tā tālāk intelektuāļi, kas saprot lietu norisi sabiedrībā un, teiksim, kā būvēt ekonomiku un vispārējais, mēs pagājām maliņā. Tā bija mūsu ilūzija, ka atnāca cilvēki, kas apgalvo, ka viņi ar tīrām rokām veidos šo valsti un viss notiksies. Mēs pagājām maliņā, un tas tika ātri izmantots. Zinātnieku skaits tika samazināts 9-kārtīgi. Līdz ar to šis intelektuāļu pulciņš tika nograuts. Tālākais, pie kā pieķērās, bija skola. Skolotājs vairs nav vērtība. Baznīca, tātad kristīgā morāla mums neder, mēs varam viņu aizstāt ar tādu morāli, kas kalpo, kā teica Sudrabas kundze, sudraba teļam, un rezultāts ir tāds, kāds viņš šodien ir redzams. Tātad vairāk nekādas citas iespējas mums nav, kā atkal modināt savu tautu atmodai, vai arī te tās tautas vienkārši nebūs. Par to inteliģenci runājot, ir skaidrs, ka tā funkcija, kur izpildīja Ivāna kungs un citi atmodas laika inteliģenti, kas patiešām izsnoja šo nācijas morālās sirdsapziņas lomu, kas patiešām runāja par vērtībām, runāja par ideāliem, aicināja mūs atgriezties pie noteikti cilvēcīga dzīves standarta, kāds mums bija šajā padomju laikā atņemts. Tāda veida inteliģence ir skaidrs, ka demokrātiskā sabiedrībā nepastāv. Kāpēc
Kāpēc? Tāpēc, ka demokrātiskas sabiedrības tā specifika ir tā, ka tur nav ļaudis, kas var atļauties runāt visu pārējo vārdā tikai tādēļ, ka viņi ir dzejnieki, vai tādēļ, ka viņi ir mūziķi, vai tādēļ, ka viņi ir rakstnieki un tā tālāk. No šī viedokļa vārdā, bet iezīmēt kaut kādas orientierus. Taisnība ir. Un tajā ziņā savukārt nešaubīgi var piekrist Kalviņa kungam, ir skaidrs, ka, teiksim, patstāvīgas domāšanas spēja par Latvijas valsts attīstības iespējamiem scenārijiem. Ļaudis, kas patiešām ir spējīgi par to kompetenti spriest un nevis vienkārši klausīties uz to, ko saka no ārpuses, labas lietas, bet brīžiem netik labas lietas. Šī te kapacitāte ir nešaubīgi gājusi mazumā. Tas ir viennozīmīgi skaidrs, un tam ir, protams, arī savs sakars ar to, ka, piedošana, gaišākās galvas vienkārši brauc prom no šejienes, kas ir, demogrāfisks process, ekonomiski radīts demogrāfisks process, kas nozīmē to, ka tas, teiksim tā, tas smadzeņu dīķis, vai ne, paliek aizvien mazāks un mazāks. Un rezultātā, gaidīt uz to, ka šobrīd inteliģence kaut kādā veidā šausmīgi mūs visus te izglābs kā šķīra, droši vien nebūtu pareizi, bet ir skaidrs, ka, teiksim, būtu nepieciešams tos prātus, kas Latvijā ir, tomēr lielākā mērā iesaistīt lēmumu pieņemšanā. Kārlis Krūmiņš, jaunais režisors, nezinu, jūs sev pieskaitiet pie jauniem intelektuāļiem vai inteliģences, bet kā jūs, es saprotu, ka tajā laikā, kad bija barikādas, jums bija 5 gadi, vai ne? Jā, un, atskatoties uz to laiku, man ir tādas dažādas pārdomas, un viena no pirmajām lietām, ko es sev nodalu, ir tā laika politika un tā laika cilvēku rīcība. Ja? Jo man liekas, ka es neesmu pietiekami kompetents, lai kaut kā analizētu tos procesus, kas toreiz notika, bet man ir liels prieks atskatoties, klausoties tos ierakstus par 2 lietām. Un tā ir drosme toreiz, un es negribu teikt tautas. Es domāju, šeit dzīvojošo cilvēku drosmi, arī krievalodīgo un šeit dzīvojošu cilvēku drosme, un es negribētu arī lietot vārdu vienotība, jo tas šodien tāds nodrāsts vārds, bet kopība tolaik, ja? Un tā kopība, kas šodien, kā mēs redzējām pagājušā gada februārī, vairs nav iespējama. Un tas ir, tāpēc, kāds iepriekš teica, ka ir svētki, tādi skumji svētki man tie ir, tāpēc ka cilvēki kaut kā pēkšņi par šiem 20 gadiem daži ir sajutušies kā, vai grib sajusties kā kaut kādi izcilāki šķīra vai kaut kas tam līdzīgs. Es esmu Latvijas un latviešu tautas, Latvijas varbūt pat ne, bet latviešu tautas un kultūras patriots, bet man liekas nepieņemam tā kaut kāda šķirošana šodien. Un to mēs ļoti labi redzējām pagājušā gada februārī, un diemžēl politiķi to tikai veicināja. Pa valodas referendumu. Jā. Un diemžēl politiķi to tikai kurināja, un tas ir ļoti, ļoti skumji. Un šeit tātad, ja man prasa, vai šodien tāda vienotība, tāda kopība ir iespējama, nav, diemžēl. Es neredzu tādu kopību iespējama. Un, ja mēs skatāmies uz drosmi, tad drosme bija dažas reizītes, pietika drosmes iziet un pateikt kaut ko. Un vienreiz, kad pacēla ķieģeļus un apgāzes pāris mašīnas, tad nākamajā dienā Godmaņa kungs, kurš toreiz cīnījās par demokrātiju, nākamajā dienā izcēlās ar tādiem pazemojušiem vārdiem, kas ierobežo demokrātiju. Un viņš toreiz gribēja samazināt tautas pulcēšanās iespējas. Ja? Un tas tāds, man liekas, ka tādā ziņā, labi, tas bija viens precedents, bet tādā ziņā arī tāds neizturēts eksāmens. Un, skumi, pagaidām skumi, bet ir, protams, daži pozitīvas nianses, bet kopumā. Skumi par to, kas notiek šobrīd. Es droši vien domāju, ka par drosmi runājot, mēs varam dot vārdu vīram, kas šobrīd arī ir formā šeit un arī noteikti piedalījāties barikāžu laikā. Bet, ja mēs runājam par šodien. Jā, labvakar. Barikāžu laikā man pienācās Zaķu salu šeit būt un aizsargāt. Te mēs bijām no tautas frontes, no Ivāna kunga saņēmām ziņojumus, kas notiek vispār, kas notiek barikāžu laikā visā pilsētā. Un es gribētu teikt, ka tauta bija ļoti vienota. Viens otram palīdzēja, viens ar otru runāja visās valodās, kādas bija valodas iespējamas, kuras prata kādas valodas. Un pēc tagad, ko es gribētu teikt, ka tagad mēs pieņemam likumus, bet neizpildām tos likumus līdz galam. Un tie izpildītāji ir tie ierēdņi, kas neizpilda tos likumus, ko pieņem valdība.
ja būtu tie likumi izpildīti, piemēram, tur nama pārvaldēs vai kur ir, ja, visi saka, valdība vainīga, Dombrovskis nav vainīgs. Vainīgi ir tie, kas saņem tos likumus un likumus nepilda. Paldies par jūsu viedokli. Varat nosaukt savu vārdu arī? Leonards Smagars. Paldies jums, paldies par šo. Evalūs, lūdzu. Man ļoti patika, ka Kārlis teica par to drosmi un arī par to, ka šobrīd jūtam ir tā demokrātijas iešana mazumā. Un es kā mediju vidas pārstāvs tieši gribu runāt par to, jo par to vārdu brīvība. Toreiz mēs cīnījāmies ļoti būtiski. Viena no lietām, kuras mēs gribējām izcīnīt, tā bija vārda brīvība, jo mēs sapratām to, cik ārkārtīgi būtiski ir, lai mediji būtu neatkarīgi. Un šobrīd tā situācija, manuprāt, liek zvanīt tādu skaļu trauksmes signālu, jo tas pēdējais spilgtākais piemērs par to, kā sabiedriskie mediji pilnīgi aci nemirkšķinot varēja pieņemt no valdības naudu, lai propagandētu eiro ieviešanu, nav jautājums par to, kā valdība rīkojās. Tas, ka valdība to gribēja, tas skaidrs, bet ka mediji aci nepamirkšķinot nevienā ētikas komisijā, neviena diskusija par to, ka medijiem vai vairs ir godīgi mirkšķināja acis mediji. Un kas ir pats būtiskākais šajā situācijā? Tas, ka šobrīd sabiedriskie mediji nav vairs nostājušies tautas pusē, kā toreiz barikāžu laikā, bet viņi ir nostājušies valdības propagandas pusē, un tas ir bīstams signāls, bīstams. Labs arguments arī šai diskusijā. Bet ja mēs runājam tomēr par šo iespējamu vai neiespējamu vienotību, kas ir demokrātiskā sabiedrībā sašķelta sabiedrība? Un kas ir normāla demokrātija, ja mums ir liberāli viedokļi par to, kā valstī jātīstās, un ja mums ir nacionāli konservatīvi viedokļi šobrīd? Kur šeit rast vienotību? Okay, par to vienotību runājot, vienotību ar mazo burtu. Vienotību ar mazo burtu runājot, ir skaidrs, ka, būsim godīgi, te atmodas laika vienotība bija balstīta tajā, ka mums bija viens liels kopīgs ienaidnieks, kura eksistenci mēs visi gribējām izbeigt, proti šis komunistiskais režīms. Tajā mirklī, kad šīs ienaidnieks pazūd, un tas notiek praktiski visā mūsu reģionā, ir skaidrs, ka mēs īstenībā tik šausmīgi vienot neesam. Līdz ar to ir visdažādākie cilvēki starp mums, visdažādākie politiskie uzskati, visdažādākās reliģiskās pārliecības un tā tālāk. Es domāju, ka ja mēs runājam par vienotību mūsdienu sabiedrībā, tad tas, ko mēs patiešām no politikas viedokļa varētu redzēt kā vienotības pamatu, ir, protams, mūsu satversme. Tie ir tie spēles noteikumi, pēc kuriem mēs šeit dzīvojam. Pamatvērtības, kas pamatvērtības, tieši tā, uz kurām šis te ir viss balstīts. Bet runāt par to, ka mēs būsim visi šodien tādā nozīmē vienoti, kā mēs visi stāvēsim kaut kādā ierindā un visi soļosim pretīm gaišai nākotnē, tas es baidos, ka uz to cerēt īpaši nevajadzētu, jo īstenībā attīstītas sabiedrības pamatpazīme ir tā, ka cilvēki tur ir dažādi. Mēs visi esam dažādi un mēs esam krietni dažādāki nekā mēs bijām 89. gadā. Piedošana kaut vai pēc ienākuma līmeņa, kas no vienas puses, protams, ir atkal šķeļošs faktors, vai ne? Tāpēc, ka tajā laikā mēs visi bijām, padomju darba ļaudis, vai ne? Tagad mums ir nenormāli bagāti cilvēki un nenormāli trūcīgi cilvēki. Tas, protams, ir slikti. Tas pats arī attiecās uz šo etnisko faktoru, kurš Latvijā ļoti lielā mērā vienmēr bijis saistīts ar sabiedrības vienotību un cilvēkiem, kas tādu vai citu apsvērumu dēļ nejūtās piederīgi šai valstī. Jā, bet gaidīt, ka pie mums atgriezīsies tāda veida vienotība, kā 89. gadā vai barikādēs 91. gada janvārī, es domāju, ka īsti nevajadzētu, jo tādas cerības visdrīzāk nepiepildīsies. Droši vien, ka tas ir nereāli, bet jautājums ir par vienotiem mērķiem vismaz sabiedrībai, uz ko mēs varam iet un mēģināt kaut kādā veidā realizēt. Protams, jo lielāka personība, jo viņam lielākas zināšanas, viņš ir dažādāks par citu, bet arī izglītība cilvēkiem dod kaut kādu sapratni, ka mums ir viens likums, kuriem ir jāpakaļaujas, lai mēs vispār saglabātos gan kā sabiedrība, gan kā nācija, gan varbūt arī kaut kā Eiropa kopā, un tur tomēr vienmēr vajag domāt ar galvu, ja līdz kādam brīdim mēs varam iet, un likums jau tāpēc arī pieņem, ja, lai tomēr ir kaut kāds viens konsensus visai šai sabiedrībai. Un, protams, otrs varbūt vēl, kas būtu vajadzīgs Latvijai, vairāk te Kalviņš kungs minēja to. Kalviņa kungs, jā. Mani pazīst. Kalviņš kungs nedaudz. Jā. Es ļoti atvainojos, Kalviņa kungs, bet runāju arī par
Nu jā, es tagad aizmirsu, par ko es gribēju runāt. Jā. Runāju arī par šo tiešo demokrātiju. Jo, tiešās demokrātijas viss īstākā izpausme tā bija atmoda. Tas bija gandrīz balsojuma manifestācijās, jo netiek daudz izlēma augstākā padoma toreiz, valdība, bet izlēma manifestācijas, un politiķi neiedrošinājās balsot savādāk, kā to vēlējās manifestācijas. Un mums arī bija liela diskusija toreiz. Es biju viens no tiem piekritējiem, kas uzskatīja, ka vajag šo tiešo demokrātiju turpināt un ieviest tādu plebiscītu sistēmu Latvijā, kā tas ir Šveicē. Lielākā daļa deputātu bija pret, un to tomēr neieviesa. Bet šobrīd ļoti pareizi atzīmē, ka tas referenduma likums tomēr ir ierobežojumi. Šobrīd skatos pagājušā nedēļā Čikune Graba Tautsaimniecības komisija izvirzīja tādu likuma projektu par grozījumiem būvniecības likumā, kas aizstāv nelikumīgi izdotas būvatļaujas, ko korumpētas pašvaldības izsniedz, un iedzīvotājiem ļauj tiesības viņas apstrīdēt. Un es tad iedomājos, ja šāds likums būtu pieņemts 86. 87. gadā, kad sākās kampaņa pret Daugavpils HES, atmodas vispār nebūtu. Ja? Tā kā ir redzams šīs divas strāvas, ja? Šī nepieciešamība pēc tiešākas demokrātijas, lielākas demokrātijas, un tajā pašā laikā, šo valdošo aprindu mēģinājums. Es saprotu, ka Tautsaimniecības komisija, protams, kalpojot naudas varai, ļoti apšaubāmai naudas varai, viņi grib panākt, lai iedzīvotājiem būtu mazāk viņi grib panākt ekonomiski izrāvienu, es pieļauju, vai ne? Jā, viņi to apgalvo, jā, kaut arī šī firma, kuras dēļ viņi maina šo likumu, ir ar 2000 statūtu kapitālu, bet tas jau cits stāsts, ja? Bet tās būtu tās lietas, ko tomēr vajadzētu atcerēties, šī tiešā demokrātija. Un vēl viena lieta, jā, tā trešā, ko es gribēju pieminēt pie šiem divām, ko es teicu, tas ir vēl, mēs runājam par izglītību, ka mums ir tāds kaut kāds kritērijs, ka tagad prasa rādiet rezultātus, rakstiet atskaites, cik tas dod naudu un tam līdzīgi. Bet ir jau nozares, kur vispār ir absurdi prasīt naudu un prasīt naudisks rezultāts. Tas ir sabiedriskie mediji, kuru vajag maksāt, jo tiklīdz jūs pārvērsīties par peļņas iestādi, kā jums tās reklāmas tur jāgrūž iekšā, mēs vairs nevaram runāt ne par kādiem sabiedrības ideāliem, ne par kādiem morāliem kritērijiem. Zinātnes arī nebūs, ja prasīs naudu. Un es tikko pabeidzu grāmatu par Latvijas Rīgas zooloģiskā dārza 100 gadiem. Un tur bija interesanti, ka zooloģiskā dārza dibinātāja 12. gadā ārkārtīgi izglītot cilvēki, zinātnieki un turīgi cilvēki. Viņi teica, mēs uzskatām, ka zooloģiskais dārzs nedrīkst pārvērsties par peļņas iestādi, jo tad zudīs tā jēga. Tāpēc paturēsim prātā, ka bez peļņa nav ideāls. Ideāli ir cits. Es ceru, jūs nesalīdzināt Latvijas televīziju ar zooloģisko dārzu, bet paldies jums par atbalstu, par to, ka Latvijas televīzijai patiešām nepieciešams normāls, pietiekams finansējums, lai nebūtu nekādu pārpratumu. Jā, un tie nav izdevumi, tie nav tēriņi. Jā. Tieši tā, Kalniņkungs jautājums, jūs esat teicis, ka iespējams ir jādibina jauna partija, lai varētu vismaz tehniskā inteliģence vai intelektuāļi doties politikā un darīt, bet kas tas ir par paradoksu? Mums bieži vien nāk jaunas partijas un cilvēki, kas līdz šim ir labi stāvējuši nevalstiskās organizācijās un kritizējuši pastāvošo varu nonākot pie varas. Mēs neredzam to rezultātu. Vai tiešām tās jaunās partijas, jaunie spēki, ir tā panacēja, vai tas ir risinājums, ko mēs katru reizi no jauna mēģinām uz jaunām vēlēšanām uzdabūt augšā un realizēt kaut kādas jaunas idejas un jaunas mērķus? Redziet, vara nedrīkstētu būt pašmērķis. Bet tehniskās inteliģences vai intelektuāļu galvenais uzdevums ir tomēr tautu informēt par lietu patieso būtību. Ja runājam par vienotību, ar mazo burtiņu es gribēju šobrīd par to runāt, viņa var būt, ja jūs cilvēkiem spēsiet viņiem saprotamā valodā pateikt to skaudro patiesību, kā, ziniet, dāmas un kungi, mīļie tautieši un visi, kas dzīvo šajā zemītē, ja mēs turpināsim šādu politiku, vienalga, kā mēs viņu nesauktu, tad 30. gadā Latvijas tautas un Latvijas kā nacionāls neatkarīgas valsts te vairs nebūs. Tātad citas iespējas mums nav. Mums ir jāveido šīs te sabiedriskās organizācijas, vai viņas pārtop par partiju vai nepārtop par partiju. Tas ir pavisam cits jautājums, bet kuras nesautīgi informē sabiedrību par to, kā īstenībā lietas sastāv. Jūs pieminējāt 2030. gadu un par to, ka šai valsts varētu tāda arī nebūt. Nacionāla attīstības plānā vai ilgtermiņa stratēģijā mēs lasām, ka 2030. gadā Latvija būs plaukstoša, aktīvu un atbildīgu pilsoņu valsts, un ik viens varēs justies droši un piederīgs Latvijai.
Vai drīkst es pakomentēšu par šo jautājumu? Redziet, mēs varam apgalvot, ka mēs palielināsim, pieņemsim dabas un inženieru zinātņu studentu skaitu, un mums būs šo speciālistu 2-3 reizes, un tā tālāk, un tā joprojām. Tad mans kā zinātnieku pienākums ir pateikt, nekā nebūs, kungi. Tā nenotiks. Kāpēc? Tāpēc, ka 2012. gadā ķīmijas eksāmeni vidusskolās kārtoja 4,6% absolventu. Līdz ar to, no kurienes tad jūs to studentu ņemsiet? Jūs taču neesat neko izdarījuši tajā vidusskolā. Un ja Ķīļa kungs domā, ka reforma ir jādara tādā veidā, ka jāsagrauj viss, kas ir, te ir tikai viena vēlme. Izsist pēdējos intelektuāļus no viņu iespējām tautai pateikt patiesību. Vai tiešām kurai prognozē jūs piekrītat? 2030. gads, dažādas versijas par to, kā šī futuroloģija un visi šie buramvārdu dokumenti īsti tā nekad nav patikuši, jo ir skaidrs, tā nelaime ir tā, ka mums nav problēmas radīt visādus tāds dokumentus. Problēmas ir viņus kaut kādā veidā realizēt. Un tā ir viena no nelaimēm, kas ir, manuprāt, krietni praktiskāka par visādiem tādiem skaistiem ideāliem. Tas ir tas, ka mūsu politiskā elite, kaut arī viņi ļoti bieži nāk ar šādiem skaistiem uzstādījumiem, tur 30. gadā, tur cik tur būs, kā tur attīstīsies zinātne un tā tālāk. Viņi paši savā starpā nav spējīgi nonākt pie kaut kāda reforma piedāvājuma, kurš patiešām tiktu realizēts. Jo tā ir tā mūsu politiskās elites šausmīgā fragmentācija. Kā jūs pēdējās dienās sekojot līdz politikai, visu, kas notiek, piemēram, saistībā ar to pašu satiksmes ministru visiem pārējiem, redzat, ka īstenībā tā spēja pieņemt lēmumus valdības un koalīcijas iekšienē ir šausmīgi švaka, kas attiecās uz būtiskām reformām. Un līdz ar to vienkārši mēs tā peldam uz priekšu cerībā, ka kaut kā mēs izpeldēsim. Dievs dod, ka izpeldēsim. Bet tā nelaime ir tajā, ka, teiksim, tādas, kā lai to saka, lemtspējas politiskajās aprindās ir šausmīgi maz. Ne tajā ziņā, ka viņi gribētu kaut ko sliktu. Viņi nav, ticiet man, viņi nav slikti cilvēki. Problēma ir tajā, ka mums ir problēmas ar izpildu varas vājumu, drausmīgi tajā ziņā, ka ļoti daudz lietas. Kaut vai runāja par to pašu Ķīli un citiem ministriem, kas ir it kā nākuši šausmīgi revolucionāriem piedāvājumiem un tā tālāk. Šīs visas viņas skaistās ieceres, par kurām cilvēki ir balsojuši vēlēšanās, vienkārši nav realizējams, tāpēc, ka viņi par cilvēku nevar vienoties politiķu aprindās par to. Un rezultātā, tad, protams, ka cilvēki ir vīlušies, jo viņi redz, ka visi šie neskaitāmie plāni, arī tas, ko jūs tikko citējāt, paliek uz papīra. Mēs runājam par to, ko vismaz šai formā kopība varētu būt lielāka, jūs sakat. Bet tā nav tāda kopīga, ka viņiem visiem vajadzētu dziedāt vienu un to pašu dziesmu. Tas ir vienkārši jautājums par to, kā ir iekārtot mūsu politiskā sistēma. Un tā daudzo partiju atrašanās izpildvarā un deķa vilkšana uz katram uz savu pusi, noteikti nav tā, kas sekmē Latvijas attīstību. Mirģis Trofīmovs ir roku lūdzu. Mums ir komentārs. Jā, bet es gribu tikai teikt to, ka man ir panacēja varētu būt, ja? Jo mūsu politiskas sistēmas problēma ir tieši to, ka partijas pārstāvi tiek pie vāras, pie izpildvāras. Ja mēs to noņēmsim šo iespēju, ja? Un pie vāras būs profesionāli, politiska partija var būt tikai Saeima, ja? Bet nekādas pārdomes, ne ministra amata un nekur tur. Ja, un vāra nebūs nenes peļņu, tad mums viss būs kārtība, jo šobrīd īstenībā visi cilvēki, kas vēlās būt, ne visi labi, ne visi, ja, bet liela daļa viņi vēlas tur kaut ko nopelnīt. Ja nebūs iespējas, tad nebūs arī sekas. Lūk, bet Trofimovs tā ir viena no tām reformām, kas buksē, kuru nevar pieņemt dēļ šīs fragmentētās vai nefragmentētās valdības un izpildvaras. Runa nav par tehnokrātisku politisko eliti, kādu jūs piedāvājat, respektīvi speciālisti. Skaidrs, ka viņiem ir jābūt demokrātiski vēlētiem un atbildīgiem sabiedrības priekšā. Par to nav šaubu. Jautājums ir, vai viņi ir spējīgi pieņemt lēmumus. Mēs redzam, ka tā lēmuma pieņemšanas kapacitāte šausmīgi zema. Lūdzu, stāties priekšā. Jā, Natālija Magazēna. Es negribētu piekrist Iebkungam par to, ka valdība šobrīd būtu vāja vai nespējīgi pieņemt lēmumus. Tieši otrādi ļoti daudzos jautājumos mēs redzam, ka valdība diktē savu noteikto kursu un savas pseido vērtības nerēķinātas ar tautas vērtībām un tautas viedokli. Viens no spilgtiem piemēriem ir eiro ieviešana.
lai gan satversme nosaka, ka vara pieder tautai, šajā gadījumā tas pilnībā netiek realizēts, neskatoties uz to, ka Latvijas valsts kompetentākais jurists Kūtra kungs ir pateicis, ka ir nepieciešams referendums šādam lēmumam. Droši vien par Kūtra kungu, ko šodien apstiprinājām. Vēlreiz Latvijas pilsoņu vairākums ir nobalsojuši par partijām, kuras diezgan skaidri ir teikušas, ka viņas ir par Latvijas iestāšanos Eirozonā. Un līdz ar to runāt par to, ka tas ir kaut kas absolūti no debesīm nokritis, es domāju, ka nav īsti pamatojami. Ivān kungs, mēs runājam par eiro, un droši vien te vēl būs diskusijas Latvijas televīzijā arī par eiro ieviešanu un tā tālāk. Jūs pats esat noformulējis sev šo ceļu? Ziniet, jo es vecāks kļūstu, un varbūt tāpēc arī es neesmu politikā, jo es vairāk šaubos par to, ko es uzskatu un to, ko es kaut kur dzirdu. Un es nevaru pateikt, ka es esmu tāds speciālists, kas tagad prognozēs, vai eiro būs labi vai slikti, un ka man vispār jāizsakās par šo jautājumu. Es uzskatu, ka man nevajag izteikties par to jautājumu, jo es paļaujos uz cilvēkiem, kas varbūt to ir pētījuši un kas zina labāk. Man personīgi nav nekāda iebilduma pret eiro ieviešanu. Ja būtu referendums, droši vien, kas balsotu par, visa loģika liek par to balsot, bet es saku, bet varbūt, ka mēs reizēm aizējam arī kaut kādā otrā galējībā, ja? Es par tiešo demokrātiju vienmēr esmu bijis, bet tai pašā laikā ir daudz jautājumu, par ko tomēr nevajadzētu balsot, kur vajadzētu izlemt cilvēkiem, kas šajā jomā kaut ko saprot. Es domāju, sevišķi zinātnē, izglītībā, kas būs, ja cilvēki ar pamat izglītību balsos par to, kādai jābūt Latvijas zinātnē. Ir jautājumi, par ko nevar. Ivan kungs, mums vienu laiku izglītības un zinātnes ministra pienākums izpildīja persona bez apliecinātas vidējās izglītības. Redziet, mēs arī šeit esam, man liekas, gatavi izteikties pilnīgi par jebkuru jautājumu. Pat nepadot, vai mēs šo jautājumu pārzinām pilnībā. Rimškungs, Kārstens, lūdzu. Mikrofons. Labvakar. Arī es biju tur un nenožēloju, bet toties šodien man ir kauns. Un man kauns par bērniem, mazbērniem stāstīt, kādus ideālus mēs esam pazaudējuši un pateicoties kam. Par to, ka mums trūkst izglītības un gudrības, Kalviņa kungs atvainojiet, mums trūkst godīguma. Un pateicoties tam mums aug vienaldzība. Un tā ir tā nelaime, kas mūs ievadīs, kuras dēļ mēs varam zaudēt valsti. Šeit būs jābalso, vai es ticu vai neticu. Ja? Es neticu, bet es ceru un darīšu visu, lai būtu tā Latvijas valsts, bet es viņai neticu ar prātu. Ja? Par Eiropas virzienu. Pilnīgi pareizi vajag iet Eiropas virzienā, bet nevis tikai abstrakti, bet konkrēti ar atbildību, ar morālu eiropeisku, nevis dzīt savus, tā teikt, salaupīto naudu uz Eiropu, un tas ir mūsu Eiropas virziens. Ja? Šeit Ijāba kungs teica par represijām, atvainojiet, jūs pamēģiniet padarboties reāli pretī varai, un jūs sapratīsiet, ka dzīves ir staļinisms. Ne tikai represijas, bet staļinisms. Es to personīgi esmu savas ādas izbaudījis, ja gribiet jums kādu pastāstīšu. Ja? Un attiecībā par to, ka mums vajag domāt. Šeit, tas nav ne tikai šeit, bet paklausieties visus bijušos politiķus, bijušos ministrus, bijušos prezidentus un tā tālāk. Visi ir bijuši gudri, apzinīgi un ģēniji. Bet kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam? Kāpēc? Vai te nav kaut kas kārtībā, vai viņi melo? Ja vai sistēma kaut kur nav kārtībā, visi ir gudri, neviens nav kļūdījies. Neviens. Viss, kas bija gudri, kļuva bagāti. Mums vēl ir laiks līdz raidījuma beigām. Es gribētu, jūs, Rimškungs, jau izteicāt savu viedokli. Jautājums šeit zālē klātesošajiem. Vai jūs ticat Latvijas neatkarīgas un nacionāls valsts pastāvēšanai? Vai jūs ticat, ja jā, tad paceļiet zaļu kartīti, ja nē, tad sarkanu? Un es arī ticu Dievam, pacēla meitene. Tāds ir komplekts, kā mēs varam cerēt uz Latvijas nākotni. Ļoti jauki, ļoti vienprātīgi skatītāji nobalsojuši tā, ka 70% saka jā un 30% saka nē. Viņi šobrīd netic. Vai tas, jūsuprāt, ir tāds daudz maz objektīvs cilvēku ticības, neticības vai nedrošības apliecinājums, kāds šobrīd valda sabiedrībā? Mēs to nevaram noliegt.
Tajā ziņā, ka cilvēkiem, kā lai to saka, šajā te krīzē kļūst aizvien, kā lai to saka, tramīgāka sajūta un ka cilvēki patiešām zaudē uzticību valstī. Tas ir, tendence, kas, acīm redzot, ir objektīva, bet no otras puses, protams, jāraugās arī ne tikai uz to, kādi mums izskatās tie ekonomikas rādītāji vai sociālie rādītāji, bet mums ir jāsako līdzi arī tomēr maķinītajai publiskās telpas informācijai. Un tas, ka, teiksim, par cilvēkiem sistemātiski nāk tas, cik šausmīgs šeit slikti un vispār katastrofāli un staļinisms. Un vispār, kas te tikai drausmīgs nav, vai ne? Un kad jūs tam līdzīgas lietas runājat publiskajā telpā, protams, ka skatītāji to lielā mērā pārņēma un arī zaudē šo ticību. Līdz ar to es domāju, ka, zinām, reālismu dēlu droši vien būtu nepieciešama mums visiem, jo ir skaidrs, ka ir ļoti daudz nopietnu problēmu. Bet runāt par to, ka mēs esam kaut kādas drausmīgas katastrofas situācijā šobrīd, es domāju, ka nav pilnīgi nekāda pamata. Kalviņkungs. Redziet, katastrofa ir mūsos pašos. Tas ir tas, ko kungs teica. Viņš laikam neieklausījās, ka es teicu pirmo par morāli, šos kristīgās morāles principus, kas netiek ievērot, un tāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Tā katastrofa ir mūsos pašos. Mēs zaudējam vērtības sistēmu. Ja mēs neatjaunosim, jo redziet, politikā godīgs muļķis ir mazāk bīstams par gudru nelieti. Jo gudrs nelietis kļūs bagāts, un viņš būs gatavs pārdot savu tēvu zem par dažiem grašiem, 30 vai 40, nezinu, sudraba grašiem, kā no kuram tas izdosies. Tā vienīgā iespēja, kas mums ir tomēr padomāt, ka nekas no tā, ko mēs darām sliktu, nepaliks nesodīts. Un ja mēs šo atcerēsimies kā pamatu bausli, tad varbūt, ka mēs arī uz tām lietām pastīsimies savādāk. Un tas, ko es gribētu aicināt tomēr pavērtēt tas mūsu valdības it kā īslaicīgas, grūtību pārvēršanas politika un tā tālāk. Ja jūs paskaties, kas tagad, tieši šodien, šajā mēnesī notiek attiecībā pret zinātni, kas atkal ir pateikusi, ka mēs tagad aicināsim un stāstīsim, rādīsim, tiek vērstas ekonomiskās represijas, un jūs varat sacīt, ko gribat, tas nenotiek neapzināti. Gats Vesterāns, jūsu skatījums, ko jūs sakat par Latvijas nākotni, mūsu visas sabiedrības nākotni? Līdzīgi kā kungs teica, tas viss jau ir katra cilvēka iekšēnē, un laikam jau problēma ir, ka tā kopumā cilvēki domā vairāk negatīvi un meklē labumus tajā visā. Es ar brīvu braukāts radošo sfēru arī pārstāvs, kā mums režisors, un es savā laikā pēdējos 10 gadus pilnīgi brīvi braukājis pa pasauli riņķi. Man nav jāatskaitās, kur es bijis vai kur es braukšu. Un arī esot uz vietas, var brīvi darīt lietas, ko es gribu, un arī runāt. Un man liekas, ar to jāsāk, jāskārto sevi un jāuzmanās to, kas notiek riņķī mēdījos, un cik tu no tā daudz arī uzsūc sevi. Un ļoti daudz paziņām nav televizoru, un tie kopumā ir laimīgi. Viņi ir laimīgāki cilvēki nekā tiem, kuriem ir televizors. Kopumā tā ir, jā. Man uzdāvināja brālis televizoru pirms pāris mēnešiem, un tagad es uzzinu daudz ko jaunu arī, kas man tiek rīģī. Ivan kungs, jums ir televizors vietā, Jā, pirms kādu mēnešu es iegādājos dekoderu, visu laiku man nebija, un tāpēc es nedaudz zinu arī par jūsu pārreitu, ka tāda ir. Un es neteikšu, ka es būtu ļoti daudz zaudējis, kad televizoru neskatījos, bet šāds pastos var skatīties izlases veidā. Un, protams, ja mums ir vēlēšanās un ja mums ir griba, mēs varam reklāmas atslēgt un neļaut sevi debilizēt, kā to dara daudzas komerc televīzijas. Un tāpēc es gribu pateikt arī komplimentu jums, jo man liekas, ka, lai kā arī nezākātu Latvijas sabiedrisko televīziju, man liekas, ka jūs esat viena no retām, kur ir ko skatīties vēl, jo tur ir raidījumi, kas nav par naudu, kas nav komerciāli raidījumi, un tas ir ļoti svarīgi. Bet man liekas, te bija jāturpina par to ticību. Paldies par komplimentu, bet izmantojot iespēju uzrunāt Latvijas televīzijas skatītājus. Es gandrīz varētu turpināt to pašu, ko Gats teica. Un tad es atceros savu vecmāmiņu, kura izgājusi, kā jau šīs paaudzes cilvēks, visu, kas ar Latviju noticis, ir divas pirmos karus, pirmo, otro, izsūtīšanas, represijas un tā tālāk. Un kad mani vecāki reizēm žēlojas, tas bija padomu laikos, jo jūs zinat, padomu laikos bija kartiņu sistēma, piena nebija gaļas. Es ar citu strādāju Latvijas televīzijā savā laikā un ieraudzīju redaktoru galda poēmu par pienu. Un poēmā par pienu bija pasvītroti vārdi piens un gaļa. Un es nesaprotu, kāpēc to nelaiž to tekstu
cauri Imants Ziedoņa poēmu. Un man pateica, tāpēc, ka veiklā nav nedrīkst. Šos vārdus cenzēja televīzijā. Tādā režīmā mēs dzīvojam. Un mana vecmāmiņa teica tā, viņa teica, nezaimojiet vecākiem, ja, jo jūs neesat piedzīvojuši, kas ir šausmas. Un tāpēc man arī šodien gribētos teikt, ja daži runā par staļinismu, ka nevajadzētu zaimot, ja, jo mēs esam sasnieguši tomēr ļoti daudz. Un, ja runā par ticību, tad, protams, es ticu, un esmu pārliecināts, ka arī no tiem 30%, kas teica, ka netic, ja tā īsti padomāt, viņi balsoja kā protestu zināmu, ja, par to, kas notiek, ar to, ka viņi neapmierināti, bet ja viņas īsti sākt padomāt, man liekas, ka no viņiem arī vēl 70% būtu tie, kas ticēt Latvijas nākotnē. Jo viss jau atkarīgs, tas ir nenoformulējums jēdziens ticība. Tas ir atkarīgs no mums pašiem. Ticēsim, būs. Neticēsim, nebūs. Dainis Ivāns, pirmais Latvijas Tautas fronts vadītājs. Paldies jums visiem, ka piedalījāties. Paldies, ka atnācāt. Paldies, ka skatījāties. Un lai jums visiem labi klājas.